No. Ouch. Čau, te Niklavs, un nu, sanāca tā, ka brīvdienās man īsti nesanāca nekādi, brīvdienās īsti man nesanāca nekādus video baigus filmēt, tāpēc es izdomāju, ka es varētu ielikt šajā video dažus kadrus no vasaras, jo vasarā man viss kaut ko sanāca nofilmēt, nu, varbūt arī pēc vasaras un tā tālāk, bet es to neesmu parādījis jums, tā kā skatiet. Skatieties. Par cik mēs ar Niku drīz brauksim uz Austriju snovot, tad es sev iegādājos snovošanas jaku un snovošanas bikses. Tāpēc mēs tās uzmērīsim. Woo! Hola! Obački! Esmu gatavs. Oh, tik karsti. Oh, oh. Nedariet tā! Katru gadu man ir sanācis tā, ka nu, man tieši nav sanācis nekad atļauties normālu, kvalitatīvu, siltu, smuku, nezinu, jeb kāda veida citādāko apģērbu. Un beidzot šogad es varu nopirkt sev jaunu jaku, jaunas bikses. Es teiktu, ka jaka un bikses ir 10 no 10 superīgi. Es priecājos par šo pirkumu un es domāju, ka Austrijā būs amazing. Nu, veči! Skolai, skolai! Jā, jā, skolai, skolai! Man vajag, nu, dokumentālo. Jā, jā, jūs tur! Mēs runājam. Jā, jūs runājat. Nu, es vienkārši sāku, no priekšu vēl, ja? Jā, vēl no priekšu viens kadriņš un... Ova. Marijos starp bērniem. Māris! Skaisti. Viņu pārsit. Nu, taisi. Paņem programmiņu valsts valodā. Nu, krieviski. Tas ir šitvalsts. Viņš spīd. Jā, nakti spīd. Tā kā. Ej, mēnesis skratās! Visgrūtāko mēnesi pasaulē. Viens no labākajiem. Rūkts, vecīt! Rūkts, jā, malacīts, rūkts. Pamīza, kārtīgi pamīza. Čau, vlog, Niklavs gribējos zirdziņš. Pasaka savu frāzi. Čau, vlog! Labi, ejam tur. Labi, ejam tur. Ejam tur. Labi, jā. Tu šies prasmīgs. Labi, ejam. Pagriezies. Ko? Kur ir tramvajs? Paldies tev, ka noskatījies. Uzspied like un abonē manu kanālu, lai redzētu jaunumus. Un noskaties manu iepriekšējo video. Kā arī piesako man sociālajos medijos. Un tad jau tiekamies nākamajā video.